Aizvadītajā nedēļā savus atvēršanas svētkus piedzīvoja Ligitas Ābolnieces grāmata Krustpils Luterāņu baznīca gadsimta plūsmā. Grāmatā, kura tapusi aptuveni pusgada laikā, ir atspoguļota Krustpils Luterāņu draudzes vēsture no 13. Gadsimta līdz pat mūsdienām 21. Gadsimtam. Šī vēsture ir ļoti sena un pētniecība arī ir aktīva un tā jau ir uzsākta daudzus gadus atpakaļ. Un es kā pamatu šim darbam esmu izmantojusi Kārļa Skujiņa, kurš bija mācītājs šeit no 21. Līdz 44. Gadam pagājušā gadsimtā grāmatu Krustpils baznīca, Krustpils draudze, tā saucās šī grāmata. Tāpat grāmatas tapšanas procesā izmantotas Krustpils Luterāņu baznīcas hronika un draudzes locekļu atmiņu stāstījumi. Darba autora Ligita Ābolniece stāsta, ka viens no interesantākajiem periodiem baznīcas un draudzes dzīvē bija padomju varas gadi, kad baznīcas liktenis svārstījies it kā divos svaru kausos – demolēšana un atjaunošana. Cik daudz reiz tas bija sagrauts, izpostīts, nopostīts, tik atkal bija uzcelts, atjaunots un tam līdzīgi, ja? Lai gan Ligita Ābolniece sarakstījusi jau 9 grāmatas, tieši šī esot tapusi visgrūtāk. Pamatā tādēļ, ka, lai piesaistītu līdzekļus grāmatas izdošanai, nācies rakstīt vairākus projektus, kas traucējas pievērsties pamatdarbam – grāmatas rakstīšanai. Rakstniece to tēlēnu salīdzināja ar orientēšanās sportu, kad cilvēkam ir jāorientējas svešā vietā nakts laikā, pašam zīmējot karti un nosakot kontrolpunktus. Neskatoties uz grūtībām, Ligita Ābolniece atzīst, ka jau sen vēlējusies aprakstīt kādas baznīcas vēsturi, un viņas prāt Krustpils baznīca atrodoties skaistākajā vietā visā Latvijā.